Ceturtdiena. Grieze lido smagi un nelabprāt, bet veikli skrien. Naktsvējš mākoņus izdzinājis, pavisam vēss un rudenīgs tas brāžas pāri miežu laukam, slapjumu notraukdams. Aizvakarnakts gāziens ir labību savaldrējis un vakardienas lietus pieplacinājis. Pavisam iemuģinājis pasētajā āboliņā. Atbraucis pie pļāvējiem, Kaspars nevar noslēpt neapmierinātību. Toreiz nevien Aigars, kas uztver pat mazāko ēnu tēva vaigā, bet arī visi pārējie. Centneri seši paliek uz lauka, Kaspars sodās. Kur veldre, varbūt visi desmit? Bet ko mēs? Ko mēs varam Ilmārs pretī? Jā, ko viņi spēj? Tas ir izdarīts. Veldres pacēlāji piemontēti, dubult riteņi kombainiem arī. Bet kā mašīnas ievilkušas dziļas sliedes, tik pat kā rētas zemes vaigā, to jau redz visi. Bet galvenā agronoma vaigs ir visdrūmāks. Tūlīt sāks par zemes sablietēšanu, Ilmārs iečukst vilnim un abi pasmīkņā. Bet Kaspars nesaka neko, sēžas mašīnā un aizbrauc. Vakarā Ilmārs saņem rīkojumu, ka rīt jāsēžas atkal uz E-tipa zāles pļāvēja. Būšot jāgāžas zemē, vēlāk sētie un vairāk savaldrētie miežu lauki. Vālu stūlīt savākšot ar ruļļu presēm. Slapjus? Ilmārs brīnās. Jā, mitrus, lietosim konservantu. Un pēc tam lopiem? Nē, kulsim. Ilmārs tik parausta plecus. Tas Aigara sencis no dienu ir galīgi duls. Tad jau nav brīnums, no kurienes dēlam arī tās maigi izsakoties savādības. Bet lai... Galvenais agronoms galu galā pats atbildēs, bet Ilmārs izdarīs, ko liek. Viņš ir kārtīgs un disciplinēts. Arī priekšsēdētāja rausta plecus, bet nevienaldzīgi viņa ir sašutusi. Labi, ar to graudu kaltēšanu zem klajas debesis tev izdevās, laikam Dievu bija salīdzis palīgos, ka tas kārtīgu lietu neuzdeva, bet šito... Slapjo labību ruļļos. Uz cik ilgu laiku? Varbūt mēnesi. Uz lauka? Varot arī uz lauka, bet drošības dēļ ievadīsim šķūnī. Pieslēgsim ventilāciju un pēc tam izkulsim gandrīz kā senos laikos. Vladislavam par prieku talku staisīsim. Beidz ar saviem jociņiem. Tas ir pārāk nopietni. Neuztraucies. Citur tā jau dara. Tu esi redzējis, klāt bijis. Visur ir tavi savi knifiņi, neizdari un šļus. Kaut kur kaut ko sagrāpstīs, it kā nezinātu, katrs grib palielīties. Kamēr braukāšu un skatīšos, varēšu nākošu gadu gaidīt. Pašam galvos pleciem ideja ir, pārējo var izdomāt. Cik lielā platībā? Sākumam divos laukos, pie dieva aizaus un leigaļos. Tev ir organiska nepieciešamība riskēt. Kāpēc negāju uz lidotāju izmēģinātāju? Elma paslēpjas aiz ironijas, jo nevēlas teikt striktu jā vai nē, jo ilgāk viņa strādā ar Kasparu kopā, jo skaidrāk saprot, ka aizliegt viņam nav iespējams. Tikpat izdarīs. Piekrist, atļaut, tas nozīmē uzņemties līdz atbildību. Bet ja neizdodas, tad nebūs neviena, kam tiesības nostāties soģa pozīcijās. Un kad vaicās tur augšā, tad būs jānokar galva. Jā, jā, esmu kļūdījies. Nevis mēs to jau savās mājās esam izrunājuši, un es teicu. Bet Kaspars valns tikai pasmīn. Viņš visu saprot. Un tāpēc turpina, it kā Elma neko nebūtu sacījusi. Galvenais, mēs novāksim visu. Nezāles neizkaisīsim. Un galu galā pļāvēji un ruļļu presi ir daudz vieglāki nekā ņivas. Kas var būt labas Ukrainas laukos, kur zeme rudenī kā māla kuls vecās virtuvēs. Aha, atkal savā jājam dzirdiņā. Zemes sablietēšana vai ne? Kaspar, tu kļūsti smieklīgs ar to. Smejies, smejies. Kaļķojam un aram kultivējam, skatamies uz pirkstiem, lai kārtīgi. Mēslu vairāk, bet kāpēc raža stāv uz vietas? Ja neizbārstītu, tik pat jābūt vairāk. Bet kamēr tikai blietēsim un dziļ irdināšanas nebūs, tikmēr neceri. Ā,
ka tu ar kaut ko aizraujies. Tas ir vesels komplekss, kurā zinātnieki vēl maldās. Kur tad mēs? Un ja tev tie mieži nedīgs, ar konservantu apstrādāti? Sēsim citus. Šitie jāpārbauda. Un vispār, ko mēs te runājam? Es jau norīkoju. Kā? Ar mani neaprunājies? Es taču aprunājos. Un Kaspars uzsmaida Elmai savu vissirsnīgāko smaidu. Elma, protams, nav muļķa un redz, kā agronoms izmanto viņas pašas ieročus. Ieraudzījusi Aigaru uz ceļa, Ilga grib mukt, kā tai pirmajā reizē, kad nepazina un nobijās. Arī tagad viņa baidās, tikai ne no puiša, bet pati no sevis. Jā, viņa ir gaidījusi visus šos vakarus kopš tās reiz gaidījusi, lai gan bija teikusi, no sirds teikusi nenākt, gaidījusi un dusmojusies, ka viņš tik viegli klausa, ka spēja arī nenākt, ka viņam varbūt notikušais neko nenozīmē. Mirkļa aizraušanās, dēka, pārpratums. Attapās, ko es ar tādu vecu sievu? Nē, viņa taču vēl, it nemaz nav veca. Nav, vai tad viņš neredzēja, nejuta? Un tomēr ir jāmūk, jānoslēpjas kaut kur, jāpatveras. Pie kā? Vicjas? Jā, pie Vicjas. Viņa dēļ, viņa vārdā. Nepadoties, neļauties tam, kas prasās. Kā pa trepēm uz augšu pirmais pakāpiens grib, lai pažēlo otrs maigumu, trešais vēl tālāk un vēl augstāk augstu līdz galam. Lai tad bezprātīgi spertu soli tukšumā un kristu. Iedams Ilgai pretī, Aigars iztēlojās, ko viņa sacīs. Ka izbrīnījusies, ieraudzīdama dzīvokli uzkoptu, ka otrā rītā meitenes parādījušas jaunās kleitiņas. Viņa nezinās, kā pateikties, bet viņš izliksies, ka tas viss tāds sīkums vien, nemaz nav vērts par to runāt. Un aizspiedīs viņai muti ar skūpstu. Diezgan banāls, bet drošs paņēmiens, kā palikt situācijas noteicējam. Labvakar, Aigars saka, un apliek roku Ilgā pleciem, pats pabrīnīdamies, cik ierasta jau kļūsi šī kustība. Un tomēr cik patīkami sajust Ilgas pleca pieskārienu. Bet viņa pagroza plecus, atvirzās tālāk, lai puiša roka noslīdētu. Ilga, liec mani mierā. Neprātā nenāk. Muļķis. Ko? Kā dzirdēji? Kāpēc? Kā domā mani mācīt? Tev nepatīk, kā es dzīvoju? Kāda man istaba? Tad ko tev tur vajag? Krāmē savu kopmītni. Ilgais gribēju parādīt, kāds tu kārtīgs, bet es sušķi, vai ne? Es zinu, tev nav laika, bet meitenes gan varēja. Kas tev par daļu? Un fermā tev vairāk palīdzēt, lai padzīvo vieglāk. Gan izstrādāsies, kā es ne rītā, ne vakara, vienā skriešanā, kam tāda dzīve vajadzīga. Un balss aizlūst asarās. Aigars pievelk Ilgu savu klāt, un viņa nepretojas, piespiež pieri pie puiša pleca un raut. Aigars glāsta plecus un izmisīgi meklē mierināma vārdus, bet visi liekas stulbi un novazāti. Un tu, Ilga šņukst, kā tu vari mani tādu pēc kūts smirdu. Mazgājos dušā, beržos, bet pati zinu smirdu. Tu pēc piena smaržo, Ilga. Nemelo, es neciešu, ka melo, tikai skaidrību visur. Pagaidi, viņa sāk grābstīties gar kabatu, izvāk naudu un spiež Aigaram rokā. Par kleitām. Paldies, bet nevajadzēja, pati būtu dabūjusi brīvdienu. Ņem, es negribu, ka tā. Neņemšu, Ilga. Tad tas, kā samaksa, ja? Kā samaksa? Viņa saka tīšoprāt pārbaudīdama, vai Aigaram būs sāpīgi vai nē. Puisis paņem Ilgu klēpī. Tagad būtu tas brīdis, kad vajag ar skūpstu. Bet kaut kas traucē, it kā aiz muguras kāds nokremšļotos, nosmīkņātu. Aigars apgriežas riņķi, iečukst viņai ausī. Es visu atceros un noliek zemē. Ilga paliek cieši piespiedusies. Es arī atceros, viņa tikpat klusu sakām. Tikai Vīcija stāv aiz muguras. Nepiemini. Es lūdzu, nepiemini nekad. Tev arī, ja? Aigars neatbild. Viņš nekad neatzīsies. Viņš nevēlas, lai Ilgai kļūtu vēl smagāk.
Tomēr gribētos pajautāt, vai viņai tāpat, kamēr nekas nebija noticis, kamēr žēloja vien, varēja mierīgi atcerēties Vitāliju, gandrīz vai atskatīties, ko darīs, apzinoties, ka Guculs nepārmetīs. Bet tagad, pēc tā vakara, tāda sajūta, it kā būtu nodarījis Guculam pāri, piekrāpis viņu uzticēšanos, un tāpēc labāk tālāk, pat no vārda.